Mīļie draugi, arī šis mūsu meditācijas vakars tiks ierakstīts un vēlāk būs ieraksts pieejams internetā, ņemiet jūs to vērā. Bet mēs turpinām šajos vakaros tēmu par dažādām garīgajām praksēm un specifiski rietumu tradīcijā. Un kā jau esat to varbūt pamanījuši, mēs šajos vakaros runājam par tēmām, kas nebūtu nav tikai rietumiem vai kristietībai raksturīgas tēmas. Protams, ka daudz no šīm norisēm, praksēm, paņēmieniem, kā cilvēki ir veidojuši savu garīgo dzīvi, ir pazīstams arī citās pasaules vietās un kultūrās, bet iemesls, kādēļ es vienmēr mēģinu akcentēt, ka tās ir arī rietumu prakses vai rietumiem raksturīgas prakses, ir tas, ka, diemžēl, ļoti daudz cilvēku, kas dzīvo tajā mūsu kultūras vidē, ir kaut kā pazaudējuši no sava redzes loka to, ka garīgā dzīve ir kaut kas stipri vairāk, kā tikai, nezinu, noklausīties sprediķi vai palīdzēt nabagiem, bet ka tas patiešām ir stāsts par mērtiecīgu mūsu kā personību veidošanos un augšanu. Un tas mūsdienu cilvēkam ir viens milzīgs izaicinājums, jo mēs esam iegājuši laikmetā, kurā tie lielie stāsti, kas kādreiz apvienoja gandrīz monolītā veidā veselas teritorijas, kur tiešām mēs varējām runāt par kristīgām valstīm vai sabiedrību, kur visi cilvēki, piemēram, piederēja pie noteiktas domāšanas modeļa. Tad šobrīd sabiedrība ir sadalījusies daudzos dažādos fragmentos, bet vienlaikus šī nepieciešamība pēc kaut kā, kas mani mudinātu augt un palīdzētu man kā personībai nostiprināties, šī nepieciešamība mūsos ir saglabājusies. Un tāpēc šis laikmets piedāvā brīnišķīgas iespējas, mums ir liela brīvība, mēs varam izvēlēties, kā mēs savu garīgo dzīvi un vai mēs viņu gribam veidot. Bet no otras puses tā ir arī liela atbildība, kas ir uzlikta uz mūsu pleciem, jo liela brīvība nozīmē arī, nu, ka daudz kas ir atkarīgs no tā, ko tad tu dari vai ko tu nedari. Nu lūk, un tāpēc šajos vakaros mēs tātad mēģinām apstāties pie dažādiem aspektiem. Atceraties, mēs runājām par gavēni, mēs runājām par mūziku un dziedāšanas lomu, mēs runājām par svētceļojumiem. Un saskaņā ar to mūsu spontāno grafiku vai sarakstu, mēs esam nonākuši pie vēl vienas, es uzsvēršu, garīgās prakses, kura ir ļoti raksturīga kristietībai, ļoti raksturīga rietumiem. Un vienlaiks varbūt tieši tāpēc, ka viņi ir tik ļoti raksturīgi, mēs viņu neuztveram vairs kā garīgu praksi. Mēs viņu neuztveram kā instrumentu, ar ko mēs veidojamies par normāliem cilvēkiem. Bet drīzāk mēs to uztveram kā tādu kā pienākumu vai, nu nezinu, tādu paradumu, kaut ko, kas mums tā kā būtu jādara, jo tas būtu tā pareizi, bet viss tā interesantā dzīve ir kaut kur citur un viss tās mums svarīgās lietas ir kaut kur citur. Un es runāju tātad par šo praksi, ko kristīgajā kontekstā mēdz apzīmēt ar svešvārdu diakonī. Un tie no jums, kas esat vairāk pazīstami ar šīm lietām, zināsiet, ka parasti mēs ar šo vārdu diakonī saprotam ļoti praktisku kalpošanu, palīdzēšanu, piemēram, cilvēkiem, kas ir kādās krīzēs, kas ir vecumā, kuriem ir grūtības ar materiāliem apstākļiem un tā tālāk. Nu, tā tad varētu sacīt kristietības sociālais darbs. Tas ir, kā mums asociēja šis vārds diakonī ļoti bieži. Bet es gribu jau pašā sākumā iezīmēt, ka kristietībā varbūt pat es uzdrošināšos sacīt atšķirībā no dažām citām filozofijas sistēmām. Diakonī, šī praktiskā mīlestība vai mīlestības praksa, tā es to definēju. Šī diakonī ir bijusi absolūti centrāla tēma. Centrāla tēma. Proti, nevis ir tā vēlreiz, ka ir kaut kāda mana garīgā dzīve, kur es tur nezinu, kaut ko tur sevi attīstu. Un tad es tā pēkšņi saprotu, nu jā, nu man līdzās ir cilvēki, kuriem ir kaut kādas grūtības. Un tad, nu jā, es labprāt viņiem palīdzēšu. Bet kristietība ir uzskatījusi, ka šī mācīšanās kalpot cilvēkiem, kas nav, un tagad klausieties uzmanību, kas nav pēc definīcijas tavi tuvākie cilvēki, bet kas ir nosacīti svešāki, tālāki, tādi, ar kuriem varbūt tu ikdienā nemaz tik ļoti neesi saskāries. Šī kalpošana vai šī saskara ar šiem cilvēkiem kristietības izpratnē ir centrāls
instruments, ar ko cilvēks veidojas. Ar ko tātad mēs ne tikai izdarām labu darbu citiem, bet ar ko mēs izdarām ļoti svarīgu labu darbu pie sevis un sevī. Un mans mērķis šajā vakarā būtībā ir jums akcentēt šo vienu svarīgo tēzi. Ja tu gribi būt pilnvērtīgs cilvēks, garīgi pilnvērtīgs cilvēks, ļoti no svara ir, ka tu esi kontaktā ar ļoti dažādiem cilvēkiem, ne tikai stiprākiem, labākiem, kaut kādiem tur supermodeļiem, arī tam ir ļoti svarīga lieta, ka tev ir mērķis, uz ko tiekties, ka tev ir kāds nosacīts ideāls, bet ir ļoti no svara, ka tu esi kopā ar dažādiem, arī kādreiz komplicētiem, sarežģītiem cilvēkiem. Nekas tik ļoti neizgaismo mūsu vājākos punktus, un nekas tik ļoti mūs nespiež pa īstam kaut kā augt un veidoties, kā tieši situācijas, kur mēs esam kopā ar nosacīti svešiniekiem, ar nosacīti cilvēkiem, kas ir mazliet tālāk no mums, ar mērķi, ka mēs gribam izrādīt šo mīlestību vai laipnību. Kā jau teicu, kristietībai tas ir bijis ļoti raksturīgs, un rietumu kultūra tā tad ir ar to bijusi ļoti izcila. Piemēram, tad, kad māte Terēze vai nedroši vien viens no tādiem spilgtiem diakonijas kalpošanas piemēriem, savām pretrunām un ēnas pusēm un tomēr. Tad, kad māte Terēze tātad devās uz Kalkutu vai Bombeju vai Mumbai, kā viņi tur dažādi tie nosaukumi ir, lai kalpotu tur esošajiem cilvēkiem, kuri tur bieži vien gulēja uz ielas un vārdu būtiskā nozīmē gaidīja savas dzīves noslēgumu, tad ar šo vēlēšanos viņiem palīdzēt, viņus, nu, lai kā tas arī nebūtu tur kaut kā savākt un apkopt un tā tālāk, ar šo viņi izraisīja diezgan lielus jautājumus, filozofiski raksturu jautājumus, dažos labos domātājos, kuri piedar citai domāšanas kategorijai vai veidam. Un šie cilvēki sacīja klausties, nu, bet tas, ka tas cilvēks tur guļ tajā rendstabē, nu, tā jau ir kaut kādā ziņā viņa karma. Un kā jūs zināt, šis vārds karma nozīmē manas darbības auglis, manas darbības rezultāts. Tas, kas tur ar viņiem notiek, ir ļoti likumsakrīgi. Un labākais, ko mēs varam izdarīt, ir nelikties nezinis par viņiem. Nu, varbūt kaut kā mazliet, tā lai, nu, teiksim, savus labos nopelnus un savu labo karmu veidot. Bet principā mēs viņus nemaz mums nevajadzētu pārāk viņu dzīvēs iejaukties, jo līdz ar to mēs viņiem neļautu izciest tās ciešanas un tās grūtības, kas viņiem pienākas. Un viņi bija mazliet pārsteigti, ka atbrauc cilvēks no pilnīgi citas pasaules malas, kuram nav nekā tāda tieša labuma no tā visa, un viņš tagad, nu, jaucās iekšā tajos procesos un tagad kaut ko glābs un kaut kam palīdzēs un kaut ko atbalstīs. Bet kāpēc kristietībai šis akcents uz to, ka ja tev līdzās ir cilvēks, tev viņš ir jāierauga? Tev ir jāpamana. Kāpēc šis akcents ir bijis tik izteikts, to mēs varam lasīt jau pie Bībeles visiem tekstiem. Es nezinu, vai jūs esat to ievērojuši. Sākot jau, protams, ar brīnišķīgāko teikumu no pirmās Mūzes grāmatas otrās nodaļas, kur tad, kad Dievs ir radījis šo pasauli un cilvēku, viņš saka šo lielo frāzi, nav labi cilvēkam būt vienam. To parasti lieto, teiks, laulību kontekstā, vai ne? Lai akcentētu, cik svarīgi ir laulība. Bet tie vārdi ir daudz lielāki par laulību. Ne jau tikai laulātais draugs man ir svarīgs. Jā, varbūt īpašā veidā, bet ne tikai. Jo tas, ko šis teksts iemācīja jau no tātad pirmajām lapas pusēm, no pirmajiem Bībeles pantiem, tas teksts iemācīja tieši šo vienu ļoti svarīgu atziņu. Ja tu, un jūs mēs zinām to, teorētiski mēs to zinām, kāpēc mēs to ignorējam, ja tu tikko piedzimušu cilvēku bērnu, izņems ārpus sabiedrības, noliksi starp lietām vai dzīvniekiem vai kaut ko tam līdzīgu, tu pretēji tam, ko jūs varbūt esat dzirdējuši, ka sabiedrība samaitā vai ne, un sabiedrības kaut ko sliktu izdara, jūs ar to būsiet to bērnu iznīcināt. Ir bijuši nežēlīgi eksperimenti, mūsdienās viņi ir aizliegti, protams, bet savā laikā cilvēki pētīja lietas. Un ir bijuši eksperimenti. Tu to bērnu noliec telpā, tu tur viņam, teiksim, iedod ēdienu un tā tālāk, bet tu nekādā veidā, piemēram, cilvēcīgi nekontaktējies ar šo bērnu.
Un šis bērns kļūst, viņš nekļūst labs, viņš neizaug par normālu cilvēku. Viņš nevar izveidoties par normālu cilvēku. Ja? Stāsts par maugli, protams, ir pārspīlēts, un tomēr patiesībā stāsts ir par to, mēs esam tikai tāpēc cilvēki, ka mums ir nemitīgs kontakts ar citiem. Un šie Bībeles vārdi par to, ka nav labi cilvēkam būt vienam, tātad runā par šo lietu. Ja tu vispār gribi būt izveidojies par cilvēku, tu esi daļa no šiem, sabiedriskajiem procesiem. Ja. Vēl viena lieta, ko es gribētu jums norādīt, ja jūs lasat Bībeli, tad jūs ievērosiet vienu interesantu atkal atšķirību, piemēram, no budisma tekstiem. Jūs ieraudzīsiet vienas ļoti svarīgu atšķirību. Bībeli praktiski nerunā par kaut kādām garīgām tehnikām vai vingrinājumiem. Nu, teiksim, Bībelē nav aprakstīts, tur, teiksim, nu, kā tehniski kaut ko tagad darīt, kā elpot, kā tur, teiksim, uz ko koncentrēties, kādā secībā, lūgt, ko darīt, kādā veidā to darīt. Nekā no tā nav. Jā, bet miklēlāk, patopiešu vēl. Nekā no tā praktiski nav, izņemot tas, ka jālūdz Dievs, un tur, teiksim, daži tāds norādes. Bet tā vietā ir ļoti daudz stāstu par notikumiem un attiecībām. Par notikumiem un attiecībām. Ja, tāpēc, ka šis akcents, kas vismaz, teiksim, bibliskajai, līdz ar to rietumu kultūrai ir bijis, šis akcents ir uz to, ka cilvēciskās attiecības no vienas puses ir garīguma mērķis, jo ko tev līdz, ka tu tur, teiksim, redzi iekšēji eņģeļus, ja vienlaikus tu esi neciešams cilvēks, jo beigās, ja tu būtu, ja tu, teiksim tā, ja tev līdzās nebūtu bijuši cilvēki, tu arī tos eņģeļus nevarētu redzēt. Tu pat tās meditācijas tehnikas nevarētu iemācīties. Tas viss tev ir iedāvināts, tas viss tev ir iedots caur cilvēkiem. Un līdz ar to šis akcents uz to, ka principā labākais lakmus papīrīts, pēc kā es varu pateikt, vai manī notiek reāls progress, reāls garīgs kaut kāds izaugsmas process, ir tieši tas, ka es esmu kontaktā citiem cilvēkiem. Un tieši tur ir tas mērķis, ka šīs attiecības būtu jēdzīgas, mierpilnas, mīlošas. Tanī brīdī cilvēks ir gandarīts. Tanī brīdī cilvēks jūtās labi. Ja es tā mazliet aizdomāsties, īstenībā mūsu pašsajūta ļoti lielā mērā ir atkarīga no tā, kādas ir mūsu attiecības. Ja tajās mums svarīgajās attiecībās būs krīze pēc krīzes, mēs gribēdami nevaram labi justies. Ja mums svarīgajās attiecībās būs labas pieredzes, tad mēs esam spējīgi daudz ko izturēt. Un ja arī fiziski mums nav viegli, mēs vienalga jums priekšu. Tātad tas ir no vienas puses mērķis, bet no otras puses šīs attiecības un šis stāsti par to, kas ir noticis, ir tas, kas mūs formē, tas, kas mūs veido. Ja. Tātad šī starpība ir ļoti, ļoti svarīga. Centrā ir šīs attiecības. Un tās tiek aprakstītas, jā, caur principiem, baušļiem, likumiem, kā tad mums vajadzētu savstarpēji attiekties. Stāstiem, kā tas ir bijis, caur dažādām pamācībām, parunām, ko mēs varam atrast vecajā derībā, dzēju un tā tālāk. Tas ir dzīves atspūle. Un principā, miļa draugi, ja jūs patiešām mākat mīlēt, nu tā, un jūs mākat saņemt mīlestību, un jūsu dzīvē ir daudzas dziļas mīlestības pilnas attiecības, Tad vienkārši dzīvojiet. Tad jūs esat vienkārši ļoti laimīgi un svētīti cilvēki, kādu mūsdienās nav ļoti daudz. Bet otrs ir, ka tad faktiski jums ir tikus labākā daļa. Ja? Jo kristietības izpratnē, ja tu lūdz Dievu, ja tu tur kaut ko meditē, ja tu kaut ko tur pārdomā, kaut kādu filozofiju tekstu lasi, un rezultātā tu esi aizvien neciešamāks, un visas tavas attiecības sabrūk, tam ir nulles vērtība. Nekāda vērtība. Ja? Tāpēc tik ļoti svarīgi ir šis bibliskais akcents uz attiecību veidošanu. Tāpat arī vēl jāpiebilst, ka tad, kad mēs lasām lielo stāstu par to, kā Mozus izved no Ēģiptes izraeliešus, tad atkal stāsts, tur ir atkal ļoti interesants, tur ir stāsts par tautas vai kopības veidošanu.
Un šī ir vēl viena lieta, kas Bībelē ļoti raksturīga, mīļie draugi. Bībele daudz vairāk uzskata, ka mūs formē kopība, cilvēku kopums, nevis viens atsevišķs cilvēks. Bībelē nav tik ļoti raksturīgs, teiksim, tas koncepts, kas atkal kādās citās kultūrās ir. Tu atrodi vienu skolotāju, vienu meistaru, un tad tu faktiski tādā tiešā kontaktā ar viņu ļoti daudz ko vari pārņemt. Tā ir taisnība kristietība, tam absolūti piekristu. Tādā veidā tu vari ļoti daudz ko iemācīties, bet tas, kas tevi veido un padara par cilvēku, ir tieši šī kopība. Un tāpēc tautas jēdziens, cilvēku kopības jēdziens kristietībai bijis ārkārtīgi svarīgs. Protams, arī tajā pašā budismā ir ideja par to, ka sanga, tātad šī cilvēku kopība ir viens veids, kā garīgums tiek nodots tālāk. Bet tad, kad mēs lasam šos vecās derības stāstus par attiecību veidošanu un par to, kā Dievs mūs veido par normāliem cilvēkiem, tā mēs varētu izteikties, tad mēs atradīsim vēl vienu ļoti svarīgu lietu, ko es faktiski jau mazliet ieskicēju. Ka tas, kas mūs visvairāk bagātina, visvairāk ietekmē un visvairāk veido, ir kā reize tas, kas ir līdz šim ticis atstāts ārpus iekavā. Jo tā ideja ir tāda. Mēs noslēdzamies savā nelielajā lokā, un tad, kad mēs esam noslēgti šajā nelielajā lokā, mums ir ļoti liels risks, ka mēs tādā pašapmierinātībā un paštīksmināšanā mēs iestrēkstam. Zin kā, nu, mēs tur pazīstam viens otru, mēs tur saprotam viens otru, tur ārā ir kaut kādi trakie, par to mēs neko nezinām, nesaprotam, ko viņi tādi jocīgi, bet, nu, labi, mums viņš arī nevajag īstenībā. Es tāpat domu. Ja tajā galējā nozīmē es noslēdzos vispār tikai sevī, un vispār iet rakiem dulē, un man viņus nevajag, tad, nu, tad parasti, nē, nu, tik traki nav, mēs tur izveidām to savu, kā mēs mūsdienās sakam, burbulu. Ja? Vienalga, vai tas ir Facebook grupa vai reāla dzīve. Mēs izveidojam savu burbulu, un tajā mēs dzīvojam. Bet tā izaugsme, vai tā veidošanās, vai tā, tas izaicinājums, kas mani padara par cilvēku, ir, ka es tiecos iziet laukā no šiem burbuļiem. Un pievērst uzmanību tam, kas tā tad atrodas ārpus manas uzmanības centra, kas atrodas ārpus varbūt mūsu kā sabiedrības vērības, un tieši tur atrodas tie cilvēki, kuri, nu jā, bieži vien ir visvairāk nomākti, kuriem visvairāk ir vajadzīga šī palīdzība, šī iekļaušana lielajā kopējā veselā. Ja? Un šeit man jums jāizstāst vēl vienu mazu analoģiju. Analoģija ir par to, ka jūs zināt, ja, piemēram, cilvēks ir slims, smagi slims, un viņš, teiksim, kā mēs sakam, ir spiests būt uz gultas, gulēt, un, pieņemsim, tas nav gluži vēl dzīves noslēgums, bet viņš, teiksim, tur mēnešiem ilgi, teiksim, guļ slimnīcā vai kur citur, un teiksim, viņš nevar tur kustināt kādu roku vai kāju. Vai jūs zināt, kas notiek? Tad, ja viņš gadījumā izveseļojās tādā ziņā, ka nu tagad varētu celties, viņam bieži vien ir jāmācās vārda burtiskā nozīmē to visu no jauna lieto. Tāpēc, ka izrādās, ja tu to locekli nelieto, neizmanto, viņš pamazām atrofējas, kā mēs mēdzam sacīt. Viņš sāk atmirt. Viņš, nebūdams vajadzīgs, viņš žūst laukā. Un rezultāts ir tāds, ka tev jāmācās bez mazliet no jauna staigāt. Un tas var notikt dažos mēnešos. Ko es ar to gribu sacīt? Ja mēs skatāmies uz sabiedrību kā uz organismu, kura šūnas mēs visi te esam, un daļa mēs esam, un no bioloģijas viedokļa tā jau arī ir, ja tā pavisam godīgi. Mēs veidojam vienu tādu lielu organismu. Ja cilvēks jūtās izolēts un nošķirts, viņš nīkst laukā. Un savukārt, ja viņš jūtās iekļauts, un viņš jūtās vajadzīgs, un viņš jūtās pamanīts, viņš momentā sāk justies daudz labāk. Viņš kļūst, ne momentā varbūt, bet viņš mācās atkal kļūt par daļu no šī lielā veselā. To es vēršu, tāpēc jūsu uzmanību, ka vientulība, un tā ir jānošķir no vienanas, kas ir garīga praksa, ka tu mācies uz mirkli palikt ar sevi un saprast, kas tevī notiek. Vientulība, šī sajūta, ka es esmu nevajadzīgs, šī sajūta, ka mani neredz, ka īstenībā pasaulē ir vienalga par mani, ir viena no bīstamākajām lietām. Ja ir kāda lieta, kādēļ cilvēki, teiksim, dara muļķības, tad tā ir šī lieta. Proti, tā sajūta, ka es esmu izolēts.
Un tāpēc tas mērķis vai tas paņēmiens ir vienmēr bijis pievērst uzmanību tātad nevis tam savam tiešajam lokam, bet mācīties viņam kāpt pāri. Mācīties viņam kāpt pāri. Ar to mēs izdarām divas lietas. Mēs paplašinām savas robežas, kas ir ļoti svarīgs garīgs efekts priekš mums. Un, protams, mēs aizsniedzam cilvēkus tādā ziņā, jā, mēs arī tīri praktiski kādam cilvēkam varam nopietni palīdzēt. Jā. Arī Jēzus, tad, kad mēs lasam par viņa darbību, par viņa kalpošanu, visur tur centrā ir attiecības un kontakti ar cilvēkiem. Tur attiecības ir tik svarīgas, ka mēs varam lasīt, ka no sastapšanās ar Jēzu, no patiesa kontakta ar vienu cilvēku, kas tevī ir līdz galam ieinteresēts, ar to tiek panāktas fantastiskas izmaiņas cilvēku dzīvēs. Jēzus dziedina cilvēku. Viņš viņus pārvērš vārdu burtiskā nozīmē. Ar to, ka beidzot ir kāds, kas mani pamana, beidzot kāds, kas mani dzird. Un atkal man jāsaka, tā vietā, lai, teiksim, lietotu kaut kādas tehnikas, stāstītu kaut ko, kas var tikt pārprasts apmēram tā, ka man jau nevienu nevajag, un garīguma pamatmērķis ir, ka es iztieku ar sevi, man nevienu nevajag. Nemaldiniet sevi. Ja jums nevienu nevajag, tad tas var nozīmēt tikai to, ka pirmkārt jūs tērējat tos resursus, kas jums jau ir tikuši iedot agrā bērnībā vai jaunībā. Pirms jūs sapratāt, ka jums nevienu nevajag. Bet otrs ir, ka tās dzīve žūst laukā. Un vēl trešais ir, un tas ir papildus moments, ka tad, kad tu sēdi savā ērti iekārtotajā kapelā, kur tu, teiksim, pie skaistām ikonām nodarbojies ar savu garīgo praksi, tev var sākt likties, ka nu pat jau nu tiešām viss, kā saka, ir norims manī, un es esmu tāds labs cilvēks bijis, un tad beidzot kāds nāk garām un kaut ko ne tā pasaka, un viss tas mans garīgums sašķīt drumstās, izrādās, es esmu tur pat, kur es biju. Tātad ļoti liela iespēja ilūzijās dzīvo, fantāzija pasaulē. Tāpēc Jēzus liek centrā šīs attiecības, viņš māca būtībā attiecības. Un tas viņa princips ir tāds, viņš saka, manas attiecības ar Dievu, kur es saprotu, ka Dievs ir kaut kas, kas ir labvēlīgs, kas ir patiešām savādāks, nekā bieži vien mēs savā starpā esam. Tās ietekmē manas attiecības ar cilvēkiem. Bet savukārt attiecībās ar cilvēkiem es mācos atvērties un kļūt savādāks arī priekš savām attiecībām ar Dievu. Tātad viņš uzskatīja, ka tā ir tāda nepārtraukta mijiedarbība starp garīgo pēdiņās tādā ziņā uz Dievu vērsto un praktisko to, kas ir vērsts uz cilvēkiem. Tāpēc, ka cilvēks cilvēku ļoti ietekmē. Nu, man jau jums nav tas daudz jāstāv. Cilvēks cilvēku ļoti ietekmē. Nu, lūk, un tāpēc diakonija kristietības izpratnē ir ne tikai tāds moments, ka mēs, nu tā, lai mums būtu tāda laba sirdsapziņa, lai mēs nopelnītu debesis, tad mēs, teiksim, nu, savācam bišķi naudiņu, un tad mēs viņu izdalam kādiem, kam ir trūkums. Bet diakonija vai šī praktiskā kalpošana ir milzīgs, svarīgs instruments. Kādiem no jums, kādās lekcijās es atvienos? Es esmu jau to stāstījis šo piemēru, bet es varu jums vienkārši tā personiski padalīties, ka tad, kad es biju, piedodiet, kas jau esat to dzirdējuši, tad, kad es biju teoloģijas students, jūs zinu, kā teoloģijas studentiem, tāpat kā visiem studentiem, pirmā kursā iet grūti, jo viņi saprot, ka viņi neko nezin, otrā kursā viņiem sāk likties, ka viņi kaut ko zina, trešā kursā viņi zina visu jau. Nu, un tad ceturtajā, ja kādam pāriet višķiņ, tad jau ir labi. Bet nu, man bija arī tāds periods, es biju samācījies lietas. Es biju samācījies lietas, es zināju pareizās atbildes tām, un es mums likās. Un man likās, nu, viss ir ļoti vienkārši, ne, salīdzinoši. Vienkārši mums ir, nu, jābeidz improvizēt, mums ir jāturās pie tā, kas mums ir teikts. Un priekš manis bija ļoti milzīgi, nu, ļoti milzīgi, milzīgi liela nozīme tam, ka mācītājs Juris Rubens to laika, kad es šeit biju evaņģēlists, viņš man aizsūtīja kalpot cita starpā uz psikoneiroloģisko pansionātu, kurā mēs vēl ar vienkārt brauc, noturam šādi divkalpojumus un tā. Un man bija jāvēja tur vadīt divkalpojumu. Nu, tu aizvēja divkalpojumu, tur vadīja, tur cilvēki dažādi, tur cilvēki ļoti dažādi. Tur ir tā, ka nu,
psihoneiroloģiskais. Tas nozīmē, ka kāds kaut ko saprot un kāds kaut ko nesaprot, un tur, teiksim, divkalpojuma laikā mierīgi kāds var tev pienākt klāt un sākt ar tevi runāt un tā tālāk. Tāda ļoti specifiska pieredze. Bet tas vēl tā, tur es tur vēl varēju tur to dievu vārdu, kā saka, turēt augstu. Bet tad mums bija tāda praksa, ka mēs pēc tā divkalpojuma ejam mazliet pastaigājam pa telpām, pa tām istabām. Un tur pirmajā stāvā ir cilvēki, kuri ir tādi, nu, tiešām ar neiroloģiskām vairāk tādām problēmām, vismaz to brīdī bija. Un tur bija tāda palāte, es ļoti labi atceros, kurā tad guloši pacienti būtībā, guloši cilvēki, viņi tur īpaši necēlās augšā. Un es pieeju pie vienas tādas gultas, un tur ir tāda sirma, kundze. Un viņi saka, vai cik labi, ka tu atnāci. Un viņi saka, man mēnešiem nav ne ar vienu, ar ko parunāt. Viņi saka, man tur vienā pusē guļ, tā vispār neko nesaprot tas cilvēks, viņš nerunā. Otrā pusē man guļ cilvēks, kurš saprot tikai krievu valodu. Viņi saka, nu un tad vienīgais, ar ko es parunājos, ir, ka man atnākas, teiksim, tur sanitāri, viņi man iedod, teiksim, ēdienu, tad kamēr viņi man liek iekšā bļodā ēdienu, tad, nu, tamēr mēs varam parunāt kaut ko, un pēc tam viņa jāiet tālāk. Nu, labi. Un tad viņi man mazliet pastāsta par savu dzīvi, par to, kā viņi nonākusi tur, kur viņi nonākusi, viņi tā kā saprata daudz ko no tā, kas ar viņu notiek, šo to nesaprata. Viņi tā man teica, laikam jau es no tēnas kaut kā tā netikšu ārā vairs, vai ne, un tā. Un tad es uz viņu skatījos, un es domāju par visu to, ko man tā teoloģijas skola tur bija mācījusi, par grēku nožēlu, par to, kā vajag cilvēkiem Bībeli lasīt, kā viņiem vajag tur, zinu, to un šito darīt un praktizēt. Un mūsdienās es vēl pieliku klāt visu kaut ko citu, ko viņiem tur vajag darīt. Es jau teiktu, kas no tā ir tas, ko es šim cilvēkam šeit varu pateikt un pieliet? Ja? Un es sapratu, ka, teiksim tā, ļoti daudz kas no tā, ko es varētu pateikt jauniem, spēcīgiem cilvēkiem. Dariet to un dariet šito. Un viņi, protams, nedarītu, bet es jums varētu justies, ka es esmu viņiem kaut ko baigi pateicis, un viņi justos, ka viņi kaut ko vismaz zina. Bet te tas vienkārši nedarbo. Vienkārši nedarbo. Nu, es neiešu detaļās, bet nu, tā bija tāda interesanta, ļoti, ļoti dziļa krīze, kur es tā sapratu, nu jā, ko tad es viņai varu pateikt. Un es, tas bija arī brīdis, tāp citu, mīļa drauga, kad es nonācu līdz tādai ļoti lielai atziņai, ka vai nu Dievs mūs pieņem savā mīlestībā tādus, kādu mēs esam, vai arī tas viss ir kaķim zemastis. Mēs visi varam nonākt situācijā, kurā mēs nevaram izdarīt neko. Un vai nu kāds mūs mīl un pieņem, vai arī vienkārši nekas nenotiek. Ar to es gribēju teikt, mīļa draugi, ka šī saskare ar dzīves ēnas pusi, tumšo pusi, ar cilvēkiem, kas ir ārpus mana ierastā domāšanas loka, ar šo saskari ļoti daudzas lietas manī kā cilvēkā var tikt sakustinātas un izmainītas. Un es varu tam vienkārši būt personisks liecinieks. Es pieņemu, ja šī praksa nebūtu, droši vien Dievs man būtu iedevis kādas citas varbūt situācijas, bet ja šī pieredze man nebūtu, es iespējams tā trajektorija būtu stipri savādāk, vismaz krietni bija, kā es vispār izjūtu, ko nozīmē būt, nezinu, mācītājiem, evaņģēlistam, cilvēkam, kas ir kristietis. Ja. Tātad tas mērķis ir vēlreiz nevis tikai darīt darbu citiem, tas arī ļoti, bet tas ir, tā ir garīga praksa. Vai tu vispār vari būt kopā? Vai tu vispār zini, kas notiek un kā notiek, vai ne? Un es jums varu tikai arī līdzdalīt, ka, piemēram, esot slimnīcā cilvēkiem, kuriem, teiksim, ir nu, kritiski aiziešanas mirkļi un tam līdzīgi, tas atstāja milzīgu psiholoģisku efektu uz to, kā tu uzvedies. Es, piemēram, ļoti labi saprotu, teiksim, ārstus, kas tur brauc ātri ar automašīnām un pārgalvīgi, ja, jo tādī brīdī, kad tu saskaries ar šīm te robežām, ar šiem dzīvības un nāves jautājumiem, tik ļoti daudz, kas pēkšņi nekļūst vairs būtisks, nav vairs būtisks. Tas mūs ļoti ietekmē. Un tātad tas mērķis ir, ka caur to mēs topam par cilvēkiem. Nevis mēs vienkārši riņķojam savos pierastajos lokos, bet mēs mācamies kāpt no tā laukā. Es pieminēju vārdu diakonija.
Un tas īstenībā nāk no apustuļu darbu grāmatas, kurā ir pierakstīts ļoti interesants notikums vai situācija, kur tātad sākotnējai ebreju, vai ne, galvenokārt ebreju draudzei sāk pievienoties cilvēki, kuri ir nu, citu tautību cilvēki, jo izrādās, ka Kristus vēsts ir domāt arī viņiem. Un tad, kad viņi tur visi kopā darbojās, tad, tieksim tā, rūpējoties par, kā viņi tur raksta atraitnēm, un tātad no cilvēkiem, kuriem ir kaut kādas grūtības, kaut kā tā līdšanējā, tā nacionāla iezīmētā draudze, tā ļoti labi tā, tos savējos apkopi. Un savukārt tie pārējie, nu, par tiem tā kā aizmirst. Un tad cilvēki to pamana, un tad viņi nāk pie apstuļiem un saka, tas nav labi. Un tad tiek ieviesis šis diakona amats, kura galvenais uzdevums, tā vienkāršot izsakoties, ir patiešām mēģināt pamanīt cilvēkus, kurus mēs normālos apstākļos nepamanām. Un caur to, ka mēs viņus pamanām, pievēršot viņiem uzmanību, mēs tātad vēlreiz paplašinām savas robežas un, protams, mēs viņiem arī tīri praktiski palīdzam. Ja. Tātad līdz ar to jūs varat saprast, ka šeit tas svarīgais aspekts ir, ka es mācos pamanīt un novērot un vērot tos, kas ir man apkārt. Pie tam nedomājiet, mīļie draugi, ka stāsts ir tikai un vienīgi par trūkumu cietējiem. Mūsdienu pasaulē, rietumu pasaulē, Eiropā, trūkums ir problēma vēl ar vienu, bet viņa nav tik katastrofāla problēma. Es nedomāju, ka jūs personiski kāds pazīstat kādu, kas ir nomiris no bada. Nu, teiksim, izņemot, ja tā ir slimība bijusi. Pārējos gadījumos jūs par to varat tā kā tā baigi nesatraukties. Bet mums ir citi, kurus mēs neredzam. Un pat, ja, teiksim, tie materiālie labumi kaut kā tur būtu sasnieguši kādus, ir vesela virkni cilvēku grupas, kuru sabiedrība labprāt neredz. Un veido līdz ar to kaut kādu savu burbulu un garīgumu priekšstatu. Kā to pārdurt, kā pārkāpt tam pāri, lai kaut ko iemācītos. Lūk, tas ir tas, kas bija sākotnējais, oriģinālais diakonijas uzdevums. Ja? Diakonijas uzdevums nav pārņemt valsts funkcijas. Tā ir Latvijas ļoti interesanta un pasaules ļoti interesanta specifika, ka sabiedrība mēģina pārņemt funkcijas, kuras īstenībā varbūt vajadzētu darīt mazliet savādāk tās lietas. Bet diakonijas uzdevums ir pamanīt. Lūdzu, atcerieties no manis. Ja mūsdienās kristieši rūpējas tikai par nabagiem, un vēl jau vairāk tikai savas draudzes nabagiem, tas ir ļoti labi, bet tas nav tas, kas ir diakonija. Diakonijas uzdevums būtu daudz plašāk. Viens no pirmajiem, es esmu aizsmacis, tāpēc es te raudu, viens no pirmajiem, diakoniem, kas tiek ievēlēts šajā apstuļu darba grāmatā aprakstītajā notikumā, ir diakons Stefans. Un mēs redzam, ka Stefans vēlāk ir viens no pirmajiem kristīgajiem mocekļiem. Un viņš aiziet bojā, tāpēc, ka iebilst pret sava laika reliģiskajām autoritātēm, pret cilvēkiem, kuri tātad daudzējādā ziņā nu, veidoja to līdšanējo kārtību, kurā ir kādi izredzētie, kuriem ir visas iespējas darīt savā dzīvē un sasniegt kaut ko, un ir tie, kas ir pēc definīcijas atstumti. Pēc definīcijas viņiem nav iespējas, teiksim, savā dzīvē kaut ko realizēt. Un tieši šos cilvēkus aizstāv. Stefans nonāk konfliktā ar šīm varas struktūrām. Un tam man liktos, ka mūsdienās kristietības, teiksim, diakoniskā kalpošana citstarpā būtu iestāšanās par cilvēkiem, kuriem nav tiesību, kurus ignorē, kuriem ir viņu problēmas un par kurām sabiedrība mēdz domāt, ka tās ir viņu pašu izraisītas. Līdz ar to tā ir viņu pašu atbildība ar to tik galvā. Ja mēs domājam par to, kas ir šis attiecību veidošanas princips, to jau jūs arī zināt, Kristus izmanto kā tādu
visas Dieva gribas kopsavilkumu, slaveno zelta ētikas likumu. Un te es jums tikai atgādināšu vienu lietu, ka zelta likums oriģināli tika noformulēts negatīvā veidā. Nedari otram to, ko tu negribi, lai dara tev. Un tad Kristus tam pieliek klāt arī to otru pusi, viņš saka, visu, ko jūs gribat, lai cilvēki jums dara, to dariet arī jūs viņiem. Un te man jāpaskaidro, ka katrai no šīm formulētajām lietām ir savas lielas priekšrocības. Man liekas, es nesen to jau pieminēju vienā brīdī, ka tad, ja mēs sāksim ar to otro principu, dari otram to, ko tu gribi, lai dara tev, mēs ātri varam iekulties ļoti lielās problēmas. Ja jūs iedomājaties, ja tagad citi darīs ar jums to, ko viņi grib, lai jūs darat ar viņiem. Es gribu tev apkaunt, tad es gribu, lai tu man apkaunt, tad es nākšu tev kaunt. Tas nevienmēr var strādāt. Tāpēc tev vienmēr ir vispirms jāpajautā, vai tas, ko es taisos darīt, gadījumā nav kaut kas, ko tas otrs negrib. Ar to negribi mēs ievērojam otra cilvēka identitāti un robežas. Bet savukārt pozitīvais balsis saka, nu, ja es nedaru otram to, ko viņš negrib, ko es negribu, lai man dara, es varu, principā, nedarīt tam otram neko. Tāds labs risinājums. Ja es viņam neko vispār nedaru, tad tas nozīmē, ka es ar viņam nedaru to, ko es negribu, lai dara man. Nu jā, nu, tāpēc, ja es pieliku šo pozitīvo noti, ka tas uzdevums tomēr būtu darīt to, ko tu gribi, lai dara tev. Un te jūs varat pajautāt, ko jūs gribat, lai jums dara? Un kā jūs gribat, lai jums dara? Un šis kā ir vēl nopietnāks jautājums par ko. Jo bieži vien mūsu palīdzība otram cilvēkam var būt tāda, kur mēs viņam fiziski kaut ko it kā iedodam, bet kaut kādā citā aspektā mēs viņu, piemēram, pazemojam vai izdaram kaut ko citu, kas emocionāli un garīgi tam cilvēkam ir posts. Un tās ir ļoti nopietnas tēmas. Un es jums atklāšu savu viedokli. Es domāju, ka mēs gribam saņemt mīlestību. Mēs gribam sajusties piederīgi un vajadzīgi. Mēs gribam, ka citi mūs pamana. Mēs gribam, ka citi mūs respektē. Mēs gribam, ka citi saprot, ka mēs drīkstam būt. Ka mēs drīkstam būt mazliet savādāk nekā bija. Tas ir, ko mēs gribam. Un ko mēs negribam savukārt ir, ka kādi mūs izmanto. Gan tādā nozīmē, ka mums kaut ko atņem. Gan tādā nozīmē, ka mums kaut ko iedod, lai vienkārši izceltu sevi. Lai parādītu, ka man ir, un tev nav. Mēs gribam justies pamanīt, un mēs gribam justies kā cilvēki. Otra klātība. Lūk, te ir tas galvenais uzdevums, un te ir tā galvenā garīgā praksa noslēdz. Es jau šovakar nevaru pierunāt visus aiziet uz pansionātu, lai gan tā būtu ļoti interesanta pieredze, ticiet man. Bet es varu jūs pierunāt, mēģināt vismaz savā ikdienā. Saprast, ka cilvēks, tas ir brīnums. Man pašam to neizdodas vienmēr atcerēties. Ir sevišķi, ja mums ir daudz jābūt kontaktā ar cilvēkiem, mēs varam aizmirst. Ka principā katrs brīdis, kad mēs ar otru cilvēku saskaramies, ir brīdis, kurā mēs varam kaut ko iemācīties no otra cilvēka. Un brīdis, kas mums ir varbūt, kas to zina, cik daudz mums tādu būs, kas mums ir varbūt tā ekskluzīvā iespēja šim cilvēkam līdzdalīt mūsu vērību un mūsu uzmanību. Tā ir emocionālā inteliģence. Tā ir sirds inteliģence un sirds gudrība. Pamanīt cilvēku. Un sniegt viņam šo sajūtu, ka es gribu ar tevi būt kopā. Ka tu man esi svarīgs. Es tevi pamanu. Es tevi redzu. Es mēģinu tevi dzirdēt. Tas izklausās tik ārkārtīgi vienkārši. Bet tā ir visa māksla. Un kas ir tas savādais? Tanī brīdī, kad es mācos sadzirdēt otru cilvēku, ne tikai viņš sajūtās vai viņa, ka ir tagad
pamanīts, un tas loceklis vairs nav nevajadzīgs, bet viņš var tikt darbināts, un viņam rodas vēlēšanās vispār un cerība. Bet dīvainā kārtā, vai jūs to saprotat, ka tādī brīdī, kad es pamanu to otru cilvēku, arī es sajūtos saistīts ar to cilvēku. Un līdz ar to arī mana piederība tam lielajam ķermenim, tai lielajai Kristus miesai, tai pasaulē vairojas. Un tāpēc pat, ja it kā nekas formāli cits nenotiek, pat šis kontakts dīvainā kārtā stiprina arī man. Tikai viens mazs nosacījums. Ārpus man ļoti ierastā loka. Ja. Un tāpēc, ja mēs varētu izvēlēties savā ikdienā, teiksim, izmantot to kā principu un saprast, ka man ir iespēja varbūt cilvēku, ar kuru es esmu jau daudzus gadus blakus kabinetos strādājis vai blakus kāpnēs esmu redzējis, ja man ir iespēja nodibināt kontaktu. Tas būs milzīgs ieguvums gan šim cilvēkam, gan man pašam. Nu jā, izskatās, ka man jābeidz runāt par šo lietu un vienkārši jāļep to visu mums mēģināt darīt. Bet vēl tikai pašās beigās es uzskatu, ka šādas attiecības mēs varam izveidot tikai tad, ja mēs esam vērīgi un ja mēs esam spējīgi izturēt dažādas situācijas. Un te es redzu tomēr arī tās garīgās tehnikas vai meditācijas ļoti lielo nozīmi. Īstenībā meditācija mums iemāca pamanīt to, kas notiek, un mums iemāca izturēt to, kas notiek. Un tas ir tas brīdis, kad es varu ar otru cilvēku būt kontaktā. Bet, ja jūs pēdējais, ja jūs kādreiz dzirdat un redzat aicinājumu iesaistīties projektos, palīdzībā, kontaktā ar cilvēkiem, es jūs aicinu rūpīgi to pārdomāt. Tāpat kā gavēns, tāpat kā grēksūds, tāpat kā, nezinu, svētceļojums, arī šāda pieredze var būtiski izmainīt mūsu dzīves trajektoriju. Neskatieties lūdzu uz to, kā uz pienākumu, kur man vienkārši ir kādam jāpalīdz. Bet skatieties uz to, kā uz iespēju man veidot manu garīgo dzīvi. Labi, varbūt ir kāds jautājums. Īs. Jā. Jā. Tas labi. Es neesmu viens. Jā. Piedod. Es gribu, lai par kādu rakursu palīdzēt. Tas ir forši. Cik svarīgi man zināt savas spējas, savas lūkotas. Jo personīgi man sevi iedaru atkārtot un atkārtot. To es redzu arī citos cilvēkos. Es gribu palīdzēt. Un tad vienā viņš es saprotu, ka tas prasa no manis varbūt. Daudz vairāk nekā man ir, un tad es kļūstu nedaudz tā kā ar tās situācijas ķilnību. Es būtu jādāks par pašu glabāšanas instinktu, bet palīdzēšanu. Jā. Tad man ir jāzina, cik daudz es varu palīdzēt. Jā, es domāju, ka tev ir jāzina, cik daudz tu varu palīdzēt. Un es domāju, ka tava spēja palīdzēt var laika gaitā mainīties, cerams pieaugt. Bet es sacītu tā, ka grūtākais jautājums šeit ir, ko mēs saprotam ar vārdu palīdzēt. Jo, protams, ja runa ir par to, ka tagad ir cilvēks, kurš ir, teiksim, kaut kādā sarežģītā ārējā situācijā, un viņš sagaida, ka es vienkārši ieguldīšu savus resursus, tad, protams, to resursus ir tik, cik ir. Un es jūs neaicinu. Tādā nozīmē izpostīt savu dzīvi, kā rezultātā mums būs jāiet. Pie jums, jūs pēc tam glābi. Bet tas, ko es aicinu, gan ir saprast, ka jebkurā situācijā, tas, kas cilvēkam vēlreiz, tas, kas cilvēkam visvairāk ir vajadzīgs, ir viņa, es tā kopsakošu, viņa identitātes stiprināšana. Dažādas izpaukās, bet tā sajūta, ka vienalga, kas manā dzīvē notiek, es
varu to izturēt, es varu iet uz priekšu. Man ir kaut kāda, varbūt, iespēja to pamest vai mainīt. Šī lieta ir tā, kas ir nekļūdīga. Un es domāju, stiprināt identitāti. Tas ir iespēja. Protams, ka var gadīties, ka tas cilvēks nepieņem šo palīdzību. Nu, tas ir cits sakals. Kā viņš gaida ārkas palīdzību? Jā, nu, viņš ļoti labi, bet skaidrs. Viena no dzīves stratēģijām ir gaidīt, kad cik izdarīs tavā vietā skaidrs. Bet tanī brīdī tas, ko tu dari, ir tu nevis, teiksim, jā, nu, tas ir liels temats, ko tu pacel. Īstenībā tas, tā starpība ir apmēram tāda. Teiksim, man pārpeld bēglis pāri jūrai, viņš ir nosalis. Nu, es viņam iedod deķi, segu, viņš ir sasildīties. Es esmu viņam palīdzējis. Bet nedod Dievs iedomāties, ka es esmu palīdzējis problēmai. Un neaprobežoties ar to, ka es to deķi došu. Tāpēc, ka man beigsies deķi. Man vienkārši beigsies deķi, ja es sapratīšu, ka tas ir veids, kā izslēgt lietu. Tas nav veids, kā izslēgt. Tev jādomā par problēmu. Par izcinājumu, vai tev tēmērā? Jā, vai jāiet politikā. Politikā iet, tas vienmēr tāds labs aicinājums. Bet vajag iet politikā, kaut to, ka tu nobalso. Bet es sacītu, ka nē, jā, es sacītu, ka jo tu vairāk iedziļinies, rūpējies, domā, piemēram, tā skaitā tu domā, no kas tad rada to situāciju un ko mēs varam to darīt, tas var būt ļoti palīdzoši. Tas var būt ļoti palīdzoši, pat ja tu nevarēsi atrisināt to visu. Skaidrs, ka tu nevarēsi. Kaut kāda likumsakarības, kas ir viņpus mūsu spējām mums ietekmē. Bet tas, ka tu par to domās, ka tu mēģināsi saprast, kas ar to cilvēku notiek, zini, ko tas tev iedos? Kaut vai tikai to, ka tu sāksi savādāk novērtēt to, kas ir tev. Un tu sāksi ieraudzīt, ka bieži vien mūsu gatavie šabloni par to, kas ir kas nedarbojas. Bet kopsavalkot, jā, ir jāizvērtē savi spēki, fiziskā nozīmē savu pāri darīt nevajag, un vajadzētu, kā vecais teiciens saka, nevienmēr iedot zīvi, dažkārt vajag iedot zīvi, bet dažkārt vajag iedot to makšķeru. Respektīvi, stiprināt tā cilvēka spēju pašam tikt ar situāciju galā. Bet, lai tu to varētu izdarīt, tev ir jābūt garīgi stipram, tev ir jābūt pašam kaut kādai pieredzei, ka tu vari saprast, kur ir tā robeža, kur es ļaujos manipulācijai un kur es patiešām mīlu. Jo mīlēt nenozīmē izdevāt, kā mēs esam daudzreiz to teikuši. Kas tur bija? Kaut kas jau vairs nav atpār. Vienīgais, kas man vairāk strādā par to, ka tā ir dzīves situācija, kad ir cilvēki, kas tiešām ļoti pievēršās palīdzēt citiem, kā jūs esam prākas tā savu kultūru, bet aizmirst tieši to savus tuvākos. Un tas ir arī ļoti glābi. Tiešām iesaistās lielos projektos, un tev pat laikā bērns, piemēram, netiek apmierināts. Viņa vajadzības netiek uz domās par vīru vai sievu. Ļoti, jā, piekrīt. Jā, viss, kas ir pārspīlēts un vienpusīgs, gandrīz vienmēr ir atškārnas gaisa. Un tāpēc ne jau pavelti. Nav runa par to, ka tev nevajadzētu par tiem tuvākajiem rūpēties. Principā ar to tev jāsaka. Skaidrs, jo savādāk tu bēdzi bieži vien no grūtākajām problēmām. Un tu esi labāk. Vai ne? Es aizbraucu sāpri, tur es esmu gudrs, labs, bagāts, vai ne? Es jums tur varu izstāstīt, kā vajag dzīvot un kā baču saldzēt. Bet šeit, jā, nu šeit ir grūtāk. Un tieši tāpat arī ģimenei. Tu esi tev aizies tur vai ne, tur stāstu visiem par mīlestību. Bet savai sievai es tā nevaru tā. Viņa tā paskatīsies uz mani un teiks indu. Un es tā sapratīšu, nu jā. Respektīvi, viņa mani pazīst. Un tas nozīmē tikai to, ka tur ir savādāk jādara. Bet jums ir taisnība, ka nedrīkstam mēs atstāt tuvākos no vārdu. Par to nav vispār runas. Bet es tikai sacītu, ka tā situācija, kur jūs aprakstat, patiesībā tajā veidā, kā es skaidroju, nozīmē, ka tie mani tuvie ir tie mani tālie. Jā, ka es patiesībā esmu tajā ārējā lokā, tie ir tie mani.
un tie mani tuvākie, ot pa tiem, jā, pa tiem es esmu aizmirst. Tāpēc vienmēr tas princips ir, ka tu ej bišķiņ pretī tai dabiskajai plūsmai. Ja tev ir ļoti dabiski glābt pasauli, pievērsies savai ģimenei. Ja tev ir ļoti dabiski domāt tikai par ģimeni, pamēģini kā arī paskatīties savapkārt. Labi, mīļie draugi, paklusēs.